Izstāde no Ventspils līdz Valkai Latvijas Banka novados 1922 līdz 1940 atceļojas līdz Kuldīgai un ir izvietota Kuldīgas galvenās bibliotēkas otrajā stāvā. Izstādes dizaina pamatā ir rakstāmletes, kādas izstādes kuratore nolūkojas Latvijas Bankas centrālajā ēkā Rīgā. Letes papildinātas ar atvilknēm, kurās kompakti apkopots apjomīgs materiāls par Nacionālās bankas darbību 24 nodaļās Latvijas novados un to darbiniekiem, lai tos uzzinātu, izmantot Latvijas Nacionālajā arhīvā atrodamie dokumenti, arī periodika, tā uzburot dzīvus aizgājušos laikus. Tā laika bankas operāciju skaidrojumi un unikāls dokumentu kopijas ļauj izzināt, kā ļaudis tolaik dzīvoja un saimniekoja. Tad, piemēram, ir žēlsirdīgās māsas, kā nu viņai bija vārds, ārkārtīgi interesants vārds, Līze Jukuš, viņa 36. Gadā žēlsirdīgā māsa, man likās interesanti, nogulda, beztermiņu nogulda 1000 latu. Manuprāt, tam laikam ļoti liela nauda. Gan veiksmes stāsti, tie ir gan šie te banku nodaļu veiksmes stāsti, tie ir banku klientu uzņēmēju veiksmes stāsti, tie ir atsevišķu cilvēku stāsti, kas caur kādiem dokumentiem ienāk, un tie ir ārkārtīgi bagātīgi arī šo nodaļu vadītāju dzīves stāsti. Latvijas Bankas stāsts aizsākās 1922. Gadā, un šogad tā ar dažādiem pasākumiem svin 100-gadu jubileju. Viens no iemesliem, kāpēc banka netika dibināta tūlīt pēc Latvijas neatkarības pasludināšanas 1918. Gadā, bija neatkarības karš, kas sākās vien pāris mēnešus pēc valsts dibināšanas. Sarežģīti bija arī citi apstākļi. Ceļš uz Latvijas banku sākas pamazām caur citām struktūrām, un tās pirmās un svarīgākās ir finanšu ministrijas, tā teikt, pārvaldībā, ir divi departamenti, viens ir valsts kase, otrs ir valsts krājkase. Valsts krājkase ir pastāv tātad filiāļu tīkls visā Latvijā, jo cilvēkiem kaut kur ir jāiemaksā nauda, valsts iestādēm arī jāizmaksā nauda, un uz šī te pamata tad vispirms izveido Latvijas valsts krājumu kredītbanku, un valsts kases un valsts krājkases, tā teikt, vadības vīri, Kārlis Vanaks un Alfrēds Varenais, pāriet darbā arī uz valsts krājumu kredītbanku, un uz valsts krājumu kredītbankas pamata tad 22. Gadā, kad jau ir lēmums, kad mēs esam atmetuši cerības nodibināt privātu akciju sabiedrību, jo Latvijas iedzīvotājiem nav naudiņas pēc sešiem, laikam sešiem sanāk kara gadiem, un ārzem finansisti savukārt uzstāt drakoniskus prasības, ka nu, viņi grib uz daudziem gadiem monopola tiesības izmantot Latvijas mežus un Latvijas linus, kas Latvijas valstī savukārt nav izdevīgi, un tad, protams, nonāk pie tā loģiskā secinājuma, un arī šajos pāris gados ir uzkrāta valsts kasē pašu nauda, nonāk pie loģiskā secinājuma, ka mēs Latvijas banku dibināsim kā valsts uzņēmumu remisijas tiesībā. Izstādē ir apkopota informācija arī par Kuldīgas nodaļu, tajā strādāja ar pilnām iekšzemes operācijām un līdzās Ventspils, Talsu, Liepājas un Aizputs nodaļām apkalpoja iedzīvotājus Kurzemes reģionā. Kuldīgas nodaļas priekšnieks Kārlis Piņkovskis bija bankas ierēdnis ar mākslinieka dvēseli. Savu karjeru viņš veidoja pašmācības ceļā un savā amatā atradās no pirmsākumiem līdz pat traģiskajiem 1940. Gadam. Kārlis Piņkovskis bija aktīvs sabiedriskais darbinieks ar īpašu lomu pilsētas mūzikas dzīvē. Uz vienas no atklātnēm, kuru drīkst paņemt arī izstādes apmeklētāji, ir Kuldīgas orķestrs, kur te pašā centrā ir redzams arī Latvijas Bankas Kuldīgas nodaļas priekšnieks Kārlis Piņkovskis. Un te var arī uzlikt zīmogu, to apzīmogot, un tā būs laba piemiņa par izstādi. Šobrīd ēka, kurā reiz atradās Latvijas Bankas Kuldīgas nodaļa, ir Kuldīgas novada muzeja pārziņā. Tā doma mums tajā laikā bija arī daļēji turpināt šo tematiku, jo banka vērtība glabātāja. Tad arī mēs redzējām šo skaisto vēsturisko ēku, kā iespējamo mūsu novada vērtību
glabātuvi, vietu, kur izvietot mūsu krājumu, kur izvietot mūsu krājumu pētniecības nodaļu, un šobrīd mēs arī turpinām darbu pie atvērtā krājuma ekspozīcijas izveides. Nu, un tas nozīmē, ka, protams, šī ekspozīcija nu, nebūtu pilnvērtīga, ja mēs nestāstītu arī šīs pašas ēkas vēsturi un arī Latvijas Bankas vēsturi. Nu, līdz ar to tad šī tēma ir arī mums šobrīd ļoti aktuāla, un viņa mums būs aktuāla, un tāpēc ir ļoti labi, ka šāda izstāde ir tapusi. Pavisam izstāde piestās 9 pilsētās. Pēc Kuldīgas tā ceļos uz Jelgavu, kur to atklās 10. augustā. Ieva Benefelda, Lans Peršavicis, Skrundas televīzija.